41. Gadā viņus apcietināja visus, visus trīs brāļus apcietināja vienā dienā. Vienkārši izsauca, lai viņi nevarētu viens otru brīdināt. 25. Februārī, jā, februārī. Un viņiem, nu konkrēti manam vecamtēvam bija paziņots, ka viņš tais laikā strādāja brakos, būvdarbus tur vadīja, un ka ir strādniekiem alga jāsaņem, ka viņam jābrauc uz Rīgu pakaļ tai algai. Un līdzīgi bija Jānim, vecākajam dēlam, brālim, vecākajam brālim, par to, ka viņam ir ar kaut kādas finanses jāsaņem kaut kur. Un arī Eduardam, nu vienmēr sakot, visi trīs vienlaicīgi vienā stundā tika vienā vietā saņemti ciet. Un viņi, nu, nevarēja viens otram paziņot, ka kāds ir apcietināts vai nē, vai kā. Un attiecīgi arī uz visām tām trijām dzīves vietām bija izsūtīti čekisti, vai kas viņi tur arī būtu, ar kratīšanām. Učestie v dzīstviech dvuch. Jā, tur, par brīvības cīņām, principā. Par brīvības cīņām, par to, ka ir armijā, par to, ka, nu jā, par to pašu lāčplēšu ordeņu piešķiršanu. 19. Gada cīņas epizodēm pret sarkano armiju. Za što byl nagražďon ordenom lāčplēšis. Kamēr viņš bija cietumā, vecāmam zināja par to, ka viņš ir. Rakstīja vēstules, pienesumus un fotogrāfijas pat sūtīja viņam. 4. Maijs, 41. Gads. Mīļo gaiduziņu un mīļie bērniņi, šodien man ir tā prieka diena, kad varu jums kaut ko uzrakstīt. Pirmām kārtām, kā jau katordzniekam, stāv pirmā vietā savas vajadzības. Nu, tad tur saraksts, kas viņam jāiesūta un kā tas jānoformē. Viņš raksta ļoti gaiši, kaut gan nu, skaidrs, ka cietumā. Citādi dzīvoju jau kā parasti cietumā. Gaidu no bodītas iepirkšanās izrakstus, tad pusdienas, vakariņas, pastaigāšanos. Kā saka, tie ir parastie cietumnieku prieki. Lai atraksta Ilgiņš arī, nu pat varbūt Jāņķelīts, visus mīļu jau mīļu sveicini un Bučiņa tevu un mīļajiem bērniņiem. Tavs vīriņš Leopolds. Tā viņš tā, to viņš raksta maijā. Un tad ir jūnija vēstule, kas domājams varētu būt pēdējā. Tad nu man būtu liels lūgums un tas būtu tā, ka bērniem atstiņās nedrīkst mirdzēt neviena sāpju jeb skumju asariņa. Tev jābūt taisnai un divkārt mīļai, lai arī aizpildītu manu robu, pat varbūt uz visu mūžu. Un viņš jau domāja, ka viņu izsūtīs. Nu, visi domāja, ka izsūtīs uz tiem 10 gadiem, kā bija spriedumā, ka viņu izsūtīs, bet pēc tam vairs nebija ziņu nekādu pēc 41. Gada jūnija. Un tad, kad vācieši ienāca vēlāk, ienāca Rīgā, tad mana vecā mamma ar savu draudzeni, kas bija vecākā dēla sieva Egiju, ar to gāju uz cietumu meklēt veco tēvu. Starp tiem daudziem, viņi tur bija pagalmā gulētie, nošautie cilvēki. Un vecā mamma tikai teica, ka nevarēja atpazīt viņus, jo cik var saprast, šauc pakausī un lodi caur seju gājusi ārā un viņus pēc sejām nevarēja atpazīt. Pēc drēbēm viņas it kā nekonstatēja, ka tur būtu viņi bijuši, viņas cerēja, ka viņi ir izsūtīti tomēr. Tad atnāca vecai mammai vēstule, no, izmesta no vagona vēstule, bet tā nav saglabājusies. Vēstule, kurā cits cilvēks raksta, ka ir tāds Leopolds vagonā, ka viņš ir zaudējis prātu un ka viņš ir nošauts un no vagona tā kā izmests pa ceļam uz to Krieviju. Cik tur ir taisnības, cik nē, nu, mums nav vairāk nekādu ziņu, pilnīgi nekādu ziņu. Un tā mēs Lāčplēšu dienā vienkārši
ejam pie vienīgā brāļa, kurš ir apglabāts brāļu kapos, pie Roberta kapa, un tad tur pieminam un liekam svecītes. Tā kā par likteni nav zināms, ne par Jāņa, ne par Eduarda, ne par Leopolda. Nezinu.